Mēs mežzinātnē selekcionējam meža kokus tādus, lai mūsu meži būtu izturīgs pret nākotnes klimata pārmaiņām. Pusi no Latvijas valsts teritorijas aizņem meži. Un gudri tos apsaimniekojot, šādu koku var izaudzēt 40 gadu laikā. Latvijā ir gan koka būvniecības zināšanas, gan tradīcijas, gan uzņēmumi, kas to var izdarīt. Un koks mums ir daudz, mēs viņu mākam apsaimniekot un mums ir jābūvē no koka. Pateicoties bērza kā koka unikālajām īpašībām, bērzas aplāksnes ir viens no pasaulē visdažādākajās nozarēs izmantotajiem koksnes materiāliem.